Pirmām kārtām paldies faniem. Žēl, ka atkal nevarējām iepriecināt ar uzvaru, tāpēc, ka nezinu, pašiem kaut kā sāpīgi, vismaz man sāpīgi ir pēc spēles iet plaudēt, kad mēs esam vai nu zaudējuši vai nospēluši neizšķirt, un diemžēl vēl joprojām neesam nevienu spēli virslīgā vinnējuši. Bet es ticu, ka mūsu laiks atnāks. Nākamā spēle bija piekdiena, atkal gaidīsim jūsu atbalstu. Tas ir nenovērtējumi, ko jūs darat tribīnēs, un tiešām ir ļoti liels prieks spēlēt jūs priekšā, un es ceru, ka mēs jūs drīz iepriecināsim. Kas bija grūtākais spēlē pret šo klubu? Grūtākais, es pat nezinu, bijām noskaņojušies uz daudz divcīņām. Grobiņi tāda fiziski spēcīga komanda ir ar izteikti garu uzbrucēju. Vismaz man personiski bija daudz jācīnās, arī esmu pārliecināts, ka daudzās citās laukuma daļās bija cilvēkiem jācīnās. Tāpēc teiktu, ka tas bija grūtākais un saglabāt koncentrāciju mirkļos, kad to vajadzēja. Vai apmierināja komandas vai kaut kas tomēr pietrūkst? Pietrūkst vienmēr kaut kas, tāpēc, ka, ja mēs uzvarētu, tad varētu teikt, ka nekas nepietrūkst. Pietrūkst varbūt vēl viens tas goliņš, tāpēc, ka nevienā spēlē vēl neesam iestuši vairāk par vieniem vārtiem un vispār esam diezgan maz situši iekšā šajā sezonā. Protams, arī vienmēr varam labāk sākt. Pirmais puslaiks mums vienmēr kaut kā ir tā, ka mēs nonākam zaudētājos. Taču parādījām atkal raksturu, atkal atsitām vienu golu. Žēl, ka nepietiek vēl spēki iesist tos otros, bet mūsu laiks nāks. Kas pietrūkst tam 3 punktiem, beidzot nav viņi vēl dabūti? Nezinu, kaut kāda augstasinība no uzbrucēja puses, no pusvaru puses, no flangiem. Arī aizsargi var standartos pieslēgties, iesist vai palīdzēt iesist komandai golu. Jāstrādā treniņos, nekas cits neatliek pie tā. Un ko mēs varam sagaidīt no Ogre United? Pirmkārt, noteikti cīņa katrā spēlē. Tāpēc, ka pirmais gads mūsu virslīgā katrā spēlē iesim noteikti cīnīties par 3 punktiem tikai un vienīgi. Nevienā spēlē nepadosimies viegli. Tas ir pirmā kārtām. Un otrā kārtām es ļoti ceru, ka drīz varēs sagaidīt uzvaras, tāpēc, ka sen jau ir laiks. Paldies, tas arī būs viss. Paldies!